Re, viss ēters ir te! Pirms 35 gadiem Māra Zālīte sarakstīja un pirms 30 gadiem jaunatnes teātris iestudēja lugu pilna Māra Sistabiņa. Pētera Petersona un Ilmāra Blumberga vedotajam inscenējumam bija plaša rezonance. Tas trāpīja pirmsatmodas sirdspukstos. Tagad citi laiki un cits uzvedums, ko uz tās pašas skatuves spēlē jaunā Rīgas teātra aktieri. Par jaunu uzvedumu pilna Māra Sistabiņa Ineses Mičulas režijā Andrēs Vomārs. Pirms 30 gadiem tapusī izrāde apaugusi ar nostāstiem, jo video liecībās ir tik dažas viena mēģinājuma epizodes. Ir citi laiki, ir cita paudze, kurai tāpat kā mums toreiz gribas pārskatīt savu dzīvošanu un meklēt atbildes uz jautājumu, kas dara mūs stiprus, kas vājus. Protams, tas ir katras paudzes atziņu ceļš. To ejot, var pārdomāt savas dzīves ideālus, pārliecību, vērtību pamatus, lai turpinātu tiekties, lai neapstātos, lai neizustu. Arī jaunu uzveduma režisore Inese Mičule ir no šīs jauno paudzes. Viņa runā par Dieva dāvanu lugā. Dieva dāvana var būt valsts, Dieva dāvana var būt brīvība, Dieva dāvana var būt ceļot bez robežām, būt siltumā, nebūt vientuļam. Tā ir dāvana, jā. Un kā mēs ar to tiekam galā? Vai mēs izturam šīs dāvanas pārbaudību? Kam modernie jaunā Rīgas teātri aktieri lugā noticējuši? Kā viņi uztver sev neierasto Māras Zālītes poetiskās drāmas stilistiku? Mēs vairāk to stilu tomēr pievilkām savai spēlē, jo ir kaut kā caur gadiem tā maniera izkopta tāda, ka tā no sirds un pa īstam runāt par tādām gaišām un skaistām lietām vairs nav iespējams, ka obligāti vajag kaut kādu skepsi apakšā. Un to mēs, manuprāt, visur atradām. Bet par to noticēšanu es varu teikt tā, ka nu, tikko tak nomira, kā saka, visiem mīļais Deivids Bovijs, kurš pateica, ka izrādās, ka tās klišejiskās frāzes ir taisnība. Izrādās, ka dzīve pazīb vienā mirklī. Izrādās, ka tā ir patiesība. Vēl viena pieredze jaunu uzveduma scenogrāfijā. Par nopietnām lietām runāt rotaļīgā vieglumā, izmantojot kinētikas un transformācijas iespējas. Scenogrāfija kā spēle ar dramaturgisko materiālu. Kad es izlasīju lugu, es sapratu, ka tai ir jābūt arī spēlē uz skatuves, ka arī scenogrāfija kustās un kinētiski pārbūvējas, un ka to visu darīs aktieri paši, nevis skatuves strādnieki, ka viņi paši pārbūvē tās savas tā kā mājas. Reiz, mazīt māte tā mums dziedāja, pilna māzes visam, sīku mazu šūpulīšu. Kad to vienu kustināja, visi līdzi kustējās. Es domāju, ka viņam ir tāda laba distancētība, tāda pašironija vietām, tiešām tur, kur vajag ļoti laba aktierspēle, labi noīsināti teksti, kas man nemazākā mērā neaizskar tieši otrādi. Andrejs Valmārs, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.